Esiet sveicināti! Šīs gads auto jomā sācies ar dažādiem jaunumiem, un viens no tiem ir nu jau internetā daudz apspriestais jaunais transporta līdzekļu eksploatācijas nodoklis, kas daļai automašīnu tiks aprēķināts pēc CO2 izmešu daudzuma. Par to arī šoreiz raidījumā uzklausīsim auto asociācijas viedokli. Savukārt Latvijas transporta līdzekļu apdrošinātāju birojs ir radījis iespēju saskaņoto paziņojumu aizpildīt elektroniski. Un būs arī stāsts par ceļu satiksmes drošības direkcijas piedāvātajām drošas braukšanas nodarbībām ziemā, par kurām jums šoreiz pastāstīs mans jaunais kolēģis Elvis Skrastiņš. Sveiki! Bet vispirms stāsts par jauno automašīnu eksploatācijas nodokli. Kopš publiskajā telpā izskanēja ziņa, ka nu no 1. janvāra stājušās spēkā izmaiņas transporta līdzekļa eksploatācijas nodokļa piemērošanā, autovadītāja attieksmi par vai pret to visai labi var noprast, palasot komentārus internetā, un lielākā daļa ir negatīvi noskaņoti, kā jau tas mēdz būt pie kādām izmaiņām, kas saistās ar turpmāk lielākiem izdevumiem. Un ko tad iedzīvotāji domā? Kāds iesaka, lai deputāti izbrauc pa Latviju, jo šī problēma ar izmešiem varētu būt Eiropā, kur ir pārapdzīvotība, bet ne pie mums. Mums tas ir tikai nodoklis budžeta lāpīšanai no tiem dažiem, kas te vēl cīnās. Vēl kāds raksta, citēju, ka šāda veida transporta līdzekļa eksploatācijas nodokļa ieviešana Latvijas valstī bija vai nu nekrietna neģēlība vai arī izteikti plāna prāta darbība. Ja transporta līdzekļa mehāniskais motors nedarbojas, tad arī izmešus nerada. Šis komentāra autors arī raksta, ka ar savu automobīli gadā nobrauc aptuveni 10 līdz 15 tūkstošus kilometru. Tātad viņa autiņš absolūto laika posmu netiek darbināts, bet par it kā viņa auto radītiem izmešiem būs jāmaksā. Pilna nodeva. Vēl kāds komentē, citēju, vai tad cilvēki no labas dzīves brauc ar veciem auto, jo ar mēnešu ienākumiem 500 līdz 600 eiro, kas ir gandrīz pusei iedzīvotāju, jaunu automašīnu pat gribot nevar nopirkt. Cits uz to atbild, vecos auto šis neskar. Un tā nu arī tas būs. Izmaiņas attiecas ne uz visiem transporta līdzekļiem, bet tiem viegliem automobīļiem, kuru pirmās reģistrācijas datums ir pēc 2008. Gada 31. Decembra, jeb nejaucot galvu vienkārši sakot ar 2009. Gadu. Doma visam ir ierobežot videi kaitīgu transporta līdzekļu izmantošanu, pārejot uz videi draudzīgākiem automobīļiem. Bet kā piebilst auto asociācijā, nez vai šīs izmaiņas to veicinās, ja runa ir tieši par vecajiem automobīļiem. Turklāt šīs izmaiņas nav gluži jaunums, par tām bija zināms jau pirms diviem gadiem. Visas šīs izmaiņas bija pieņemtas 2016. Gadā, kad kopīgi pieņēma palielinājumu nodokļu palielinājumu vispār uz autotransportu lietošanu kā tādu pie tā arī toreizējā valdības budžeta stādīšanas un bija nepieciešams papildus līdzekļi budžetā. Tad 2016. Gadā pieņēma, kad atcēla, kas bija labi, atcēla jebkuru automašīnas pirmreizējo vai motociklu pirmreizējo reģistrāciju, atcēla pirmās reģistrācijas nodevu, kas nav ne Igaunijā, ne Lietuvā. Un šo te nodevu pārcēla uz transporta līdzekļu eksploatācijas nodokli, kas ir katru gadu jāmaksā, kas ir ejot tehnisko apskatu, jūs maksājat transporta eksploatācijas nodokli. Tas bija tas palielinājums. Tad visām mašīnām, kas no 2017. Gada 1. Janvāra tika ievestas Latvijā, jau tika aprēķināts šis te nodoklis pēc CO2 principu. Bet tiem cilvēkiem, kas turpināja braukt vai Latvijā esošās jau reģistrētās mašīnas, tiem bija pārejas periods divu gadu garumā, kas iestājās šobrīd ar 1. Janvāru 19. Gadā. Tagad no 19. Gada visiem būs jārēķinās ar nodevas maksāšanu balstīt uz CO2, bet tas CO2 aprēķins ir iespējams tikai un sāks no mašīnām, kas ir ražotas no 2009. Gada un jaunākā. Tātad tām automašīnām, kas reģistrētas līdz 2009. Gadam, eksploatācijas nodoklis tiks aprēķināts tāpat kā līdz šim pēc transporta līdzekļa masas, motora, tilpuma un jaudas. Bet pārējiem sākot ar 2009. Gadu, tātad pēc CO2 izmešu daudzuma uz 1 kilometru, kas noteikts pēc ne katram auto lietotājiem saprotamu koeficienta, un tā rezultātā nodokļa apmērs var būtiski atšķirties no tā, kāds bija līdz šim. Kāds maksās vairāk, kāds mazāk? Varbūt ļoti dažāds šis ir apjoms, cik jūs maksāsiet, un viņš varbūt arī pat neloģisks no sākuma skatoties. Nu, jāņem par faktu ir tas,
Pats galvenais, cik jūs konkrētai mašīnai ir CO2 izmeši pēc papīriem. Un pēc šiem izmešiem jūs varat, jo mazāk šie izmeši, jo mazāks jums būs nodoklis. Kā piemēram, mašīnām ar 50 līdz 50 gramiem uz kilometru CO2 izmešu, kas praktiski ir tikai elektromašīnām un dažiem hibrīdiem. Ja? Tad šīm mašīnām šis nodoklis būs 0 eiro. Bet jebkas, kas ir vairāk par šiem 50, būs pēc gradācijas 12 eiro, 48 eiro, 84 eiro un tā tālāk. Nu, tādai, lai cilvēki saprastu vidējai mašīnai, vidējās klases automašīnai, šie te CO2 vismaz viennozīmīgi sāks ar 150 gramiem un vairāk tas ir kā likums. Visbiežāk tie ir 200 grami un 200 ar 200 jūs jau maksāsies 168 eiro gadā. Ja? Tā kā Latvijā mums ir ļoti daudz automašīnas, apvedes automašīnas, Jeep tipa automašīnas cilvēki pārvietojas. CO2 rēķinās ļoti elementāri. Tas ir, cik daudz CO2 nepieciešams, lai sadedzinātu degvielu. Nu, un jo lielāks jums ir mašīnai patēriņš, jo lielāks būs CO2. Benzīna dzinējuma parasti tas CO2 ir pat lielāks, tāpēc, ka patēriņš vienkārši ir lielāks benzīna dzinējuma. Un dīzeļiem, bet patēriņš mazāks, ir tas CO2 mazāks. Tāpēc nu, no tāda, ja jūs mazlitrāžu mašīnu vai mazās klases automašīnu, kā piemēram, nu, Volkswagen Polo vai Toyota Yaris 2009. Gadu un jaunāk, tad nu, šis te benzīna dzinējums būs, nu, ja pieņemsim, būs 1,3 litru benzīna dzinējs ar 73 kW jaudu, tad tur ir 123 grami. Jums līdz šim bija jāmaksā aptuveni ap 44, transporta līdzekļu apskatāsies nodoklis 44 eiro, nu, būs jāmaksā 84. Savukārt, ja jums ir dīzeļdzinējs, tāda iespējams tas CO2 ir zemāks un būs jāmaksā pat mazāk nekā līdz šim bija. Bet nu, pārsvarā visur ir jāmaksā vairāk, jo šis te, nu, nodoklis tika palielināts un uz tā bāzes tiek plānots arī budžetā lielākie ieņēmumi. Vēl viena punkts, kas ir jāatcerās, ka no šī brīža tiek arī savā veidā sodīti autovadītāji, kam ir motora tilpums lielāks par 3,5 litru tilpumu. Tiem tiek piemērots papildus 300 eiro nodoklis papildus klāt. Tā veidā tad mašīnas lielāku motoru tilpumu par 3,5 pasažieru mašīnas tiek apliks ar papildus nodokli. Ar laiku jau visi vecie automobīļi izbeidz savu eksistenci, ja nav pienācīgi kopti un uzturēti, bet izejot no visiem šiem jau pieminētiem skaitļiem gramos un naudas summās, tad nu rodas jautājums, kāda tos vecos, kam nereti ir dažādas tehniskas problēmas un tiek kļūst arvien nedrošāki, izskaust, par ko pēdējos gados visai daudz tiek runāts un prātots, jo joprojām Latvijā ir viens no vecākajiem autoparkiem Eiropas Savienībā. Šīs ieviestais izmešu nodoklis, kā piebilst auto asociācijas prezidents, diezin vai to veicinās, jo tā nu sanāk, ka tie, kuriem ir vecāki automobīļi, tā eksploatācijas nodoklis var būt pat mazāks, kā gados jaunākiem brāļiem. Savā veidā mēs ļoti cīnījāmies ar valsts, ar valdības cilvēkiem par šo piemērošanu, jo mēs uzskatām, ka nu, bija līdz tādai vidējas klases mašīnai, nu, kur nu, mazām mašīnām ar maziem motoriem, ar mazāku patēriņu, nu, līdz kaut kādiem 130 gramiem CO2 būtu jābūt bijis atbrīvojumam, vispār nulli jāmaksā mūsuprāt. Tāpēc, lai cilvēks veicinātu pārsēsties uz ekonomiskākām mazāk izmēru mašīnām, gan ekonomiskākām no patēriņu viedokļu, gan no izmaksu viedokļu. Un jo mums ir jāsaprot, ka mums jau jāsako ir Eiropas direktīvai, un tūlīt pat 2021. Gadā sāks aprēķināt sodu naudas par to, ka mums jau transporta tīklā, automašīnās ir jāsamazina izmeši par 45%. Stāties priekšā 45% samazinājumi ir kaut kāda radikāla soļa jāveic, lai autopars atjaunotos vai cilvēki pārsēstos no apvedes automašīnām uz kaut ko mazāk. Un šie te CO2 izmeši ir visām Eiropas valstīm ir svarīgi un uzstādīt kā mērķi. Un ja mēs to nemazināsim, tad mēs vienkārši no citas kabatas maksāsim par sodiem. Bet šobrīd šī sistēma īsti nevedina cilvēks domāt zaļāks, nu, jo pagaidām pēc šīs sistēmas rādās, ka ir izdevīgāk turpināt braukt ar vecām mašīnām, diemžēl. Lai gan transporta līdzekļa eksploatācijas nodoklis pēc izmešu daudzuma ir radies Eiropas Savienības direktīva ietekmē, jāatzīmē gan, ka tā apmērs, cik tad liels būtu jāpiemēro par tik vai tik gramiem uz vienu kilometru, nav vienots visā Eiropas Savienībā noteikts standarts. Šī ir mūsu paša interpretācija Latvijā. Mēs daudz par to cīnījāmies, bet bija ļoti grūti atrast kompromisu, ja ir uzstādījums iekasēt papildus līdzekļus. Mūsuprāt,
mums ir jāatbrīvojās no mūsu vecā autoparka. Tas ir mūsu pirmajam jābūt cīņai, jo mums ir jāatcerās vēl kas, ja visas Eiropas cits valsts cīnās pret vecajiem dīzeļiem, kā jūs tikko minējāt, tad agri vai vēl šie vecie dīzeļi atradīs ātri ceļu uz valstīm, kur vienkārši nav šīta nodokļa vai ierobežojuma. Tāpēc Latvijā Nu, drīz vien var tās šīs mašīnas no Eiropas parādīties, un pēc tam mums būs pašiem jācīnās ar to pašu, ko Eiropa cīnījās. Tas ir dubultā cīņa. Tiem, kuriem savas automašīnas pirmā reģistrācija Latvijā ir veikta sākot ar 2009. Gadu, cik tad liels nodoklis būs jāmaksā pēc izmešu daudzuma, var uzzināt ceļu satiksmes drošības direkcijas e-pakalpojumos, kur pieejams nodokļu kalkulators. Atliek vien norādīt transporta līdzekļa reģistrācijas numuru vai salīdzināšanas izziņas numuru. Jāpiebilst, ka tikpat vienkārši var noskaidrot arī nodokļu apmēru par citiem Latvijā reģistrētiem auto. Savukārt, ja ir plānots iegādāties auto, kas vēl nav Latvijā reģistrēts, bet ir vēlme jau iepriekš noskaidrot, cik tam varētu būt liels eksploatācijas nodoklis. Auto asociācija kā viena no variantiem iesaka konkrētā automobīļa izmešu daudzumu noskaidrot vai nu pie auto dīlera vai pajautāt pašam pārdevējam, ja tā ir fiziska persona, jo informācijai vajadzētu būt norādītai pie automašīnas tehniskajiem datiem. Vēl viena iespēja ir to meklēt internetā. Un vēl, kas attiecas uz pašu transporta līdzekļa eksploatācijas nodokli, nebūs nekāds pārsteigums, ja pēc gada vai diviem sagaidīsim vēl kādas izmaiņas. Jo kā uzskata auto asociācijā, tās būs jāveic, lai Latvijai, kas varētu nozīmēt arī autovadītājiem no savas kabatas, nebūtu jāmaksā sodi par pārsniegtu CO2 izmešu daudzumu. Un to var samazināt tieši transporta jomā. Nodokļi, neatkarīgi no kurām jomām, tā vienmēr ir bijusi, kā saka, sāpīga un jutīga tēma, bet ne mazāk nepatīkami ir iekulties arī kādā ceļu satiksmes negadījumā. Šoreiz gan nerunāšu par tādiem, kas ir ar cietušajiem vai vēl traģiskākām sakām, bet arī nelieli negadījumi rada zināmas klapatas. Tāpēc vismaz, lai autovadītājiem nedaudz panāktu pretī un atvieglotu to vienu klapatu, kas ir saskaņotā paziņojuma aizpildīšana, tad nu ir radīta iespēja to izdarīt elektroniski. Ja noticis neliels ceļu satiksmes negadījums, kurā ir iesaistīti tikai divi transporta līdzekļi, nav cietušas personas un nav nodarīti bojājumi trešās personas mantai, tāpat arī, ja iesaistītajiem transporta līdzekļiem nav radušies tādi bojājumi, kuru dēļ tie nedrīkst vai nevar turpināt ceļu, tad, ja vien autovadītājs spēj vienoties par visiem negadījuma apstākļiem, var iztikt bez policijas izsaukšanas un nelielo starpgadījumu noformēt savstarpēji ar saskaņoto paziņojumu. Līdz šim tas bija pieejams tikai papīra formātā, bet tā kā ne katram autovadītājam tas ir automašīnā, tad nu tagad tas viegli pieejams savā viedierīcē. Jāsaka tā, ka autovadītāji nav kūtri papīra pildītāji, jo statistika liecina, ka saskaņoto paziņojumu izmanto vidēji 65% gadījumu no visiem negadījumiem. Tie gada laikā ir vidēji 35 tūkstoši negadījumu. Tad vairāk kā 65% tiek noformēti izmantojot saskaņoto paziņojumu. Tas rādītājs ir gan augsts. Šīs lietotnes auditorija drīzāk ir tie vadītāji, kas pērk polises internetā, jo tad, ja polise tiek nopirkta klātienē pie apdrošinātāja, tad apdrošinātājs izsniedz šo saskaņotā paziņojuma veidlapu. Ja polise pērk internetā, nu, tad šis solis izpaliek. Un tā vietā Nu, pavisam tā netīšām sanāk, ja, kad tiek piedāvāta šī lietotne, ja, ar kuru var noformēt šo saskaņoto paziņojumu elektroniski. Elektroniski pildot, lielākā daļa informācijas tiek aizpildīta jau no reģistriem, un šim te vadītājiem ir jāaizpild kriet mazāk informācijas pašam. Paņemt savu mašīnu. Uzreiz visus datus pielasīt par īpašnieku. Latvijas transporta līdzekļu apdrošinātāja birojas pat iesaka izmantot elektronisko saskaņoto paziņojumu, nevien tāpēc, ka tas abiem autovadītājiem prasīs mazāk laika nekā, ja papīra formātu aizpildītu, rakstot ar roku, bet arī lieki nenoslogotu ceļu policiju. Ja nevienam no autovadītājiem automašīnā nav saskaņotais paziņojums, ir situācijas, kad policija tiek izsaukta vien, lai to aizgādātu.
Bet tā tiek kavēts gan abu autovadītāju, gan policijas laiks, un iespējams pat radītas bīstamas situācijas, ja negadījums noticis, kur ir intensīva satiksme, un tikmēr abi negadījumā iesaistītie transporta līdzekļi turpat arī joprojām stāv. Tātad ik viens jau laikus var lejuplādēt savā viedierīcē LTAP Octa lietotni, un ja nu negadījums notiek, tad tā uzreiz pieejama. Tad lietotājiem viedierīcē noteikti jābūt internetam pieejamam, jābūt ieslēgtam ir ģeolokācijas servisam, kas spēj noteikt jūsu atrašanās vietu. Uzreiz šī te negadījuma vieta tiek noteikta pēc šīm te koordinātēm, un vēl ir nepieciešams autorizēties jums kā vadītājam, atverot šo te lietotni, iespēja autorizēties ir caur virkni internetbanku un arī ar e-parakstu. Pēc tam, kad autovadītājs ir autorizējies šajā lietotnē, tālākie soļi jau ir abu pušu rīcībā. Tad viena no pusēm norāda negadījumu datumu, laiku un vietu un fiksē šo te schēmu. Bet katra puse par sevi pilda, ko viņi šajā negadījuma brīdī ir darījuši, kādi ir bijuši negadījuma apstākļi, tātad kurš ir stāvējis, kurš ir atradies kustībā. Katrs var veikt savas fotogrāfijas. Šobrīd gan viņas ir limitētas līdz 4. Skatīsimies, ja nākotnē būs nepieciešams, būs iespējams pievienot arī vairāk fotogrāfiju. Un rezultātā, tad, kad šis saskaņotais paziņojums tiek aizpildīts, tad viņu abas puses paraksta ar elektronisko parakstu. Un šis te rezultāts, apstiprinātais, saskaņotais paziņojums, elektroniskais, nonāk centralizētajā datubāzē, kura ir pieejama visiem apdrošinātājiem. Lai arī informācija par negadījumu jau uzreiz ir pieejama arī apdrošinātājiem, cietušajai pusei tik un tā pie atbildīgās puses apdrošinātāji ir jāvēršas arī personīgi. Diemžēl viņiem par to ir jādomā, ir cieši cietušajai pusē, viņai ir jādodas pie apdrošinātāja, pie kura tad pieteik šos te zaudējumus. Tas, kam šajā gadījumā nav jādomā, vai mazāk jādomā, ir atbildīgās puses pārstāvim. Ja? Tad līdz šim, ja negadījums ir noformēts ar papīru saskaņoto paziņojumu, tad vainīgajai pusē šis te saskaņotā paziņojuma eksemplārs savs ir jānogādā savām apdrošinātājiem 10 dienu laikā. Elektroniskās versijas gadījumā viņš to var neizdarīt. Savukārt cietušā puse, tad viņa vērš pie apdrošinātāja, atbildīgās puses, ja, un jau tad atbilstoši apdrošinātāju norādījumiem rīkojas. Ar elektronisko saskaņoto paziņojumu šobrīd reģistrēta un zaudējuma atlīdzībai pieteikti jau divi negadījumi. Līdzīgas lietotnes darbojas arī citās valstīs. Tā kā Latvijā tas vēl ir tikai jaunums, noteikti paies kāds laiks, kamēr papiera saskaņotos paziņojums aizstās elektroniski aizpildīti. Bet ņemot vērā, ka Latvijā autovadītāji ir visai aktīvi tehnoloģiju lietotāji, Latvijas transporta līdzekļu apdrošinātāju birojas prognozē, ka ja būs tāda nepieciešamība, elektronisko versiju izmantos gana daudzi. Pamazām lietotne tiek arī pilnveidot, un tā piemēram, lai automašīnām sadursmes vieta nebūtu jānorāda zīmējot neveiklas bultiņas, drīzumā tās aizstās automašīnu skices. Uz ceļa situācijas mēdz būt dažādas, un lai nevienmēr ir iespējams izvairīties no sadursmes ar otru spēketu, dažreiz tas ir iespējams. Ja vien autovadītājs acumirklī zina, kā pareizi grozīt stūri un kā pareizi izmantot bremzes, un tieši šīs zināšanas un prasmes jau atkal CSDD visiem interesantiem piedāvā atkārtot savās bezmaksas drošas braukšanas nodarbībās. Ceļu satiksmes drošības direkcija, bezmaksas drošas braukšanas nodarbības, kur profesionāli instruktoru pavadībā ir iespējams atkārtot kā teorētiskās, tā praktiskās zināšanas par satiksmi ziemā, piedāvā jau kopš 2015. Gada. Ir iespēja jebkuram piesakoties izmēģināt, kāda ir vadāmība, kāda ir bremzēšana, kā viss notiekās ziemas apstākļos, jo ziemas mūs viss pārsteidz kā parasti nesagatavotas, un šī ir lieliska iespēja pārbaudīt savas spējas un automobīļu spējas galvenokārt, un kādas tad tās riepas ir, un kā tas viss notiek, un kā tas viss strādā. Pirms sēšanās pie stūras un došanās sagatavotajā laukumā, pieredzējušie instruktori lieku reizi atgādināja par pareizu roku novietošanu un sēdēšanas pozīcijas izvēli. Tātad optimālākais pareizais variants sēdēt tā, lai
izspiežot sajūgu, kāja ir nedaudz ieliekta, jo, teiksim, pirmkārt tas ir ērtāk, otrkārt, ja nu gadās trieciena rezultātā, kas jums pirmais locās ir celis, ja? Un trieciens aiziet uz celi un kāja locās un līdz ar to mazāk traumas jūs paši sev radiet. Un nu jau visi interesenti varēja doties šķēršļu joslā, lai katrs varētu pārbaudīt savu un savu spēkata spēju gan izbraukt slalomu, gan bremzējot apbraukt šķēršli. Tātad, kā jau iepriekš minēja, pirmais vingrinājums ir čūska jeb slalums. Tātad nozīme nav, pa kuru pusi mēs iebraucam konusos iekšā, svarīgākais ir viņus apbraukt. Pēc katra mēģinājuma instruktori braucējiem deva praktiskus padomus, kā pareizāk un efektīvāk veikt šādus manevrus. Tā ir savā ziņā kaut kāda teorija, ko mēs pastāstam, kad kā ir jāstūrē, kā ir jābremzē, tie ir kaut kāda mīti, kas ir visiem pieņemt un kaut kāda mīta laušana. Noteikti vēlamies panākt drošāku satiksmu, un lai šie autovadītāji jūtās drošāk pie stūras, un līdz ar to paši arī viss būs satiksmi drošāk. Kā vēl uzsver drošas braukšanas instruktors Jānis Bergs, viens no galvenajiem mītiem ir pieņēmums, ka ziemā ir jāstūrē vairāk. Tas novad pie pārstūrēšanas, kā rezultātā auto zaudē saķeri ar ceļu. Tāpat cilvēki bieži pieņem, ka bremzējot nav iespējams apbraukt šķērsli. Taču šādās situācijās liels palīgs autovadītājiem ir ABS sistēma. Arī tiem šoferiem, kas jūtas pašpārliecināti un uzskata, ka viņu zināšanas un pieredze ir pietiekama, instruktors tomēr iesaka, arī ilgadējiem šoferiem šīs iemaņas atkārtot. Jebkuram ir vērts ziemā iestājoties, ja nenāk uz apmācībām un jūtās tik ļoti pašpārliecināts, ka viss ir labi, nu vismaz aizbraukt uz kādu laukumu, kaut vai uz šādu pašu laukumu un pamēģināt, kā tā mašīnīte uzvedās atkal ziemas apstākļos un bišķiņ saprast to mašīnu, bremzēšanu, stūrēšanu, riepas un ja nevēlās nākt, tad tas ir jāizdara pašam. Ja ir laiks un vēlēšanās, tad šī ir lieliski iespēja to izdarīt. Runājot par automašīnu tehnisko stāvokli, kā jūs minējāt, riepas, kāds ir tas stāvoklis vidēji Latvijā? Stāvoklis katru gadu paliek labāks un uzlabojās, un cilvēki sāk domāt par riepām, bet šeit tad nodarbībās, kā mēs fiksējam gan riepu vecumu, gan nodilumu protektoru, šeit tad ļoti reti, bet kaut kas izlec ārā pārsvarā ir ar ko grēko, ir ar vecām riepām. Tas ir kaut kādās akcijās pirktas, kaut kur no noliktavām, kas nav kādreiz izpirktas vai kādu citu iemeslu pēc. Bet pārsvarā ar riepām pēdējā laikā viss uzlabojās, tā kā viss iet pareizā virzienā. Pēc nodarbības beigām vaicājām pašiem interesentiem, ko viņi domā par šādu akciju. Vai šī pirmā reize, kad tu piedalījies šāda tipa akcijā? Es pagājušajā gadā biju Zilākalna trasē tas bija, jā, pagājušajā gadā Zilākalna trasē arī bija tādas pašas nodarbības, jo katru ziemi, ja ir iespēja, tad es to cenšos apmeklēt, jā. Kādas tās galvenās lietas, ko tu iemācījies šodien šeit? Slidenos apstākļos mašīna iet tur, kur, nu, tu viņas sācis virzīt, nu, ja tu viņu mēģinās kaut kur strauji pavirzīt, tu viņu neaiziest tik strauji kā vasarā ziemā, un tu bišku. Nu, nedaudz var to stūri pagriezt, tad viņi tur klausa, bet visādi citādi, ja tur kaut ko straujāk, lielāks ātrums, mašīna ies taisni, tā kā, jā, ziem ir ziem. Noteikti to, ka nevajag baidīties bremzēt, jo man no sākuma tiešām likās, ka uz šāda seguma bremzēt labāk nespiest bremzi vispār, bet kaut kā mēģināt savaldīt mašīnu un saprat, ka tas nav tik trāki, vajag justies droši. Nu, arī principā to pašu un vēl arī, kad par tiem šķēršu apbraukšanām, par tām rokām un kā pareizāk labāk sēdēt, jo, kā izrādās tagad, es biju bišķi pa tālu, teiksim, sēdējis visu laiku, man vajadzētu tuvāk pašai sēdēt, un tā arī pamēģinot, arī sanāca ieglāk apbraukt šķēršļus. Nu, es tātad arī jūtos drošāk pie stūras, jo arī es domāju, ka šī tādā īsti neko nevar nobremzēt un tikai viss nobraukt, bet reāls nevien nenobrauc. Nu, tieši tas pats un galvenais ir tas, ka nav svarīgi skatīties uz to priekšā to objektu, bet vajag skatīties uz to ceļu, uz kuru pusi apbraukt to šķērsli. Ko jūs varbūt ieteikt tiem šoferiem, kas domā, ka viņi visu zin, ja, varbūt arī stiprā dzimuma pārstāvjiem, jo kā šodien mēs redzējām, jūs dāmas bijāt absolūtā vairumā? Nu, noteikti nevajag pārvērtēt savas spējas, jo tiešām ir bieži redzēts, ka tie kas liekas, es esmu tāds profiņš, nu, tiem arī nemaz tik labi, jo kā redzējāt, arī
Šis džeks vairāk notrieca konusiņus, kā mēs kopumā. Nē, arī gribētu ieteikt tiem braucējiem, ka varbūt tu domā, ka tu vari visu un zini visu, bet atbrauc pamēģini un varbūt būs kāda jauna lieta, ko iemācīsies. Drošas braukšanas nodarbības šajā nedēļā notika Rēzeknē, Valmierā, Tukumā un Jelgavā. Konsultācijas plānotas arī Liepājā, Ventspilī un Rīgā biķernieku trasē, par ko informāciju var uzzināt Ceļu satiksmes drošības direkcijas un biķernieku trases mājaslapā, kā arī sociālajos tīklos. Tālūk šis gads ir iesācies autobraucējiem. Raidījums no ir izskanējis, un kā vienmēr mēs jums novēlam braucēt prātīgi un lai jums drošs ceļš, tiksimies jau atkal drīz. Visu labu! Stikšanos!